Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es šobrīd atrodos pie Mārupes valsts ģimnāzijas, un šodien svētku diena būs 1500 šajā skolā. Audzēkņiem, kur mācās šajā skolā, un es sarunēs maicinājis skolas direktoru Jāni Lakskalnu. Labrīt! Labrīt! Cik, kam tad ir tie lielākie svētki? Pedagogiem, bērniem vai vecākiem? Es domāju, mums visiem jābūt tiem svētkiem, jā, un es gribētu teikt, tie ir svētki Latvijai, tie ir svētki Mārupei. Cik pirmklasnieks jūs šodien gaidat? Mēs gaidām 150 pirmklasnieks. Mēs gaidām 96 desmito klašu skolnieks, jā. Un kopā, ja jūs jau minējāt, ir 1517 audzēkņi šeit. Ja pa pedagogiem, 119 pedagogi no tiem 13 šeit uzsāks darbu pirmo reizi, jā, mūsu skolā. Un ir patīkām, ka to darbu uzsāk bijušie audzēkņi, gan tādi, kas ir beiguši pirms 20 un 30 gadiem, nu, mums vienādi jauki skolotāji, gan arī tādi skolnieki, kas ir beiguši pirms 2 gadiem un iesaļos iekšā šeit pie pirmās klases palīgākā skolotāja palīga. Šie cilvēki ir šeit. Un mēs pat redzējām, pirms brīteņu jūs teicāt, ka ir gan māma, gan arī meita pedagoģis. Gan māma, gan meita, jā. Māma latviešu valodas skolotāja, kur jau šeit ir savu pieredzi, un meitai, ka šis būs pirmais gads, un viņi būs palīgā pirmajiem, lai viņas ievadītu lielajā skolas dzīvē. Cik viegli vai grūti jums ir piesaistīt pedagogus? Vai šobrīd trūkst kādu pedagogu? Es nezinu, vai viegli vai grūti. Nu, pašreiz mums viņi ir. Varbūt viņi varēja būt vairāk, lai mēs varētu vēl kādam dot atslodzi un lai nebūtu jānoslogo, bet mēs pašreiz uz šobrīd esam tikuši galā. Ir daži varbūt, kas dažādi iemesli bēļi arī nu, ir aizgājuši. Jā, un es viņiem gribu pateikt paldies, jebkurā gadījumā tiem gadiem, ko viņi šeit ir veltījuši. Mums ir šie skolotāji, bet nu, vienmēr var labāk, var vairāk un ir kur augt. Svētku dienu paies, sāksies darbdiena, varbūt kādas citās lielākās problēmas arī, ko jūs, ar ko nāram jūs saskaraties? Problēmas šī skola ir tā, nu, no šīs puses, mums ir svarīgi, lai šeit visiem pietiktu vietas un Mārupe aug un skola noslogojās, un mēs jūtam to šaurību, mēs esam ļoti saspiest, un mums vajadzētu kaut kā plaukt plašumā. Nākušais mācību materiāli daudz viet, ka skolotājiem trūkst, pa kuriem viņiem ikdienā jādomā, ir, nu ko, tā ir vēl viena tāda lietiņa, kas varbūt nav sakārtot līdz galam, jā, bet jāstrādā un jādara, un varbūt šeit ļoti žēloties, ar žēlošanos var nekas neveidosies, vienkārši ir jāstrādā. Ik pa laikam izskan arī runas par to, ka pedagogu soli streikot. Jā, šodien es ar šīm sajūtām negribu iet ēterā un dalīties, jā. Ja būs nepieciešams, darīsim, bet tie galējie soļi. Un tad visbeidzot, jālūdzu jums, ko jūs varētu novēlēt šajā dienā, ne tikai saviem skolas skolēniem, bet arī visiem Latvijas gan skolēniem, gan arī vecākiem? Es domāju, ka šī brīdī mums ir svarīgi, lai mēs varbūt dienu sagaidītu ar smaidu, cilvēku sagaidītu ar smaidu un labiem vārdiem, jo tajā ikdienas burzmā, kad daudz kas varbūt nesakārtojās, mēs varbūt aizmirstam pateiciens otram labu vārdu un varbūt uzvalkamies tur, kur nevajag uzvilkties. Būsim pozitīvi, un tad jau arī daudz lietas sakārtosies, lai visiem jauk šis jaukais.